Pavisam neliels, bet tipisks. 37 kvadrātmetru divistabu dzīvoklis Purvciemā. Māja nesiltināta, kā jau lielākā daļa Rīgā. Dzīvokļa saimniekam janvāra rēķinā par decembrī patērēto siltumenerģiju bija saskaitīti 63 eiro. Pie tādiem pašiem apstākļiem šā gada decembrī šī pati sadaļa veidotu jau vairāk nekā 92 eiro. Rīgas siltums šogad tarifu palielinājumu lūdzis jau otro reizi, un tā kā šo palielinājumu visticamāk apstiprinās kā pamatotu, rīciniekiem siltuma cena gada laikā būs augusi par 47%. Standarta dzīvoklī Rīgā jārēķinās, ka izmaksas par siltumu pie vienādiem laikapstākļiem vidēji no 1 eiro par kvadrātmetru šā gada sākumā var pieaugt līdz pat eiro 60 gada beigās. Papildus tam jāņem vērā arī elektrības cenas pieaugums, kas vidējai mājsaimniecībai ir ap 20 eiro. Šajā brīdī mēs rēķinamies uz to, ka varētu parādīties problēma vairāk klientiem norēķinājus par pakalpojumu. Tas, ko mēs darām jau šogad ļoti aktīvi komunicēt ar saviem klientiem, pirmkārt, tur būs iekšā informācija automatiski par kontaktēšanos ar sociālo dienestu. Tas, kas ir jāsaprot, un tas ir katram cilvēkam jāapzinās, ka ir varbūt situācija, ka nevar norēķināties par pakalpojumiem. Un faktiski, ja tas ir viens rēķins, tad to parasti var kaut kādā periodā situāciju labot. Ja tie ir divi rēķini, tas vēl ir iespējami risināms. Savukārt situācijā, kad tie ir trīs rēķini un tā tālāk, tad šīs situācijas paliek ļoti smagas un ļoti grūti risināmas. Līdz 1. Oktobrim Latvijā cenas pacēluši 12% regulēto siltumenerģijas piegādātāju. Bet regulators skata vēl 15 tarifu palielinājumus, kurus visticamāk arī apstiprinās, un ar lielāko kāpumu jārēķinās iedzīvotājiem Mārupē, Piņķos, arī Jūrmalā, Rīgā. Šobrīd, ņemot vērā šīs te kurināmā cenu izmaiņas, ir tīpaši straujo pieaugumu dabas gāzei, tā amplitūda starp dažādām pašvaldībām un to, ko iedzīvotāji maksās, būs salīdzinoši liela, proti atkarībā no tā, gan kāds ir kurināmā veids, ko attiecīgā pašvaldība izmanto, gan arī nemazāk svarīgs faktors ir cik energoefektīvā ēkā iedzīvotāji attiecīgie dzīvo. Taču jau pie rekord zemām enerģijas cenām, kādas tās bija pērn, aptuveni piektajai daļai Latvijas iedzīvotāju bija problēmas samaksāt par mājokli. Visgrūtāk tas nācies trešdaļai vientuļo pensionāru un teju trešdaļai no nepilnajām ģimenēm. Mājokļa uzturēšanai vidēji Latvijas mājsaimniecības pērn tērēja gandrīz 12% no ieņēmumiem. Pēdējos gados šī proporcija gan ir nedaudz samazinājusies. Labklājības ministrija uzsver, ka būtisku atspaidu vajadzētu dot šovasar notikušajām izmaiņām sociālās palīdzības sniegšanas kārtībā. Aug gan saņēmēju loks, gan arī atbalsta apjoms, un tagad pašvaldībām stingri noteikts, kam ir jābūt iekļautam mājokļa pabalstā, ko piešķir maznodrošinātajiem. No 1. jūlija mājokļa pabalstā skaidri un gaiši ir ierakstīts arī 100 kWh uz vienu mājsaimniecības, pirmo mājsaimniecības locekli un 30 par katru nākamo mājsaimniecības locekli. Tātad skaidri un gaiši pašvaldībai izvērtējot mājsaimniecības ienākums ir pienākums šo mājokļa pabalstu un atbalstu sniegt. Pašvaldības gan ir neapmierinātas, ka izmaiņas jau bez visa cenu kāpuma rada papildu izdevumus. Ja pērn mājokļa pabalstiem visā Latvijā iztērēja ap 12 miljoniem eiro, tad nākamgad tie varētu būt 25 miljoni eiro, rēķina Labklājības ministrija. Šī gada biezumā vismaz, tātad mēs redzam, ka būs nepieciešami 440 tūkstoši mājokļa pabalsta, palielināšanai, lai saktu šos papildus izdevumus, kas ir radušies mājsaimniecībām tarifu pieaugumam. Savukārt nākamajā gadā mēs prognozējam, ka tas varētu būt pat līdz apmēram 1,5 miljonam papildus izdevumu sociālās palīdzības nodrošināšanai.
Pašvaldībām būs jādomā, kur ņemt naudu ne tikai mājokļu pabalstiem, bet arī pašām jārēķinās ar papildu izdevumiem. Piemēram, Bauskas novadā pērn uz gadu nolīgtais elektrības piegādātājs Senergo līgumu vienpusēji lauzis, nespējot to vairs pildīt. Uzņēmums no septembra sākuma ir likvidācijas procesā. Bauska tagad pērk elektrību par biržas cenām un tas budžetā līdz gada beigām var iecirst līdz pat 200 000 eiro robu. Tāpat laikā, veicot šo pensiju indeksāciju par, teiksim, 5-7 eiro, kas cilvēkam sastāda mēnesī, tātad viņš krīt no visām šīm atbalsta grupām, un ļoti daudz cilvēku krīt ārā, kuriem mēs īsti nevaram palīdzēt, tad mums jāpaugstina šis tas lieksnis, kas atkal iet nebeidzamos, kā saka, apmēros. Mēs paralēli gatavojam priekšlikumus, ka iespējams, ka varbūt ka pensionāriem ar noteiktu ienākumu līmeni varētu būt kāds vienreizējs atbalsts reizi gadā attiecībā uz šo elektroenerģijas, jo pensionāri varētu būt, ka daļa izkrīt cauri gan šim aizsargātā lietotāja konceptam, gan arī mājokļu pabalstam. Ja būs politisks atbalsts, jau nākamnedēļ valdība varētu lemt par elektroenerģijas kompensācijas dubultošanu tiem, kas jau to saņem – maznodrošinātajiem invalīdiem un daudzbērnu ģimenēm. Valsts budžetam tas izmaksātu 17,5 miljonus eiro. Jāsaprot, ka tas, ko šobrīd mēs arī piedāvājam, pēc iespējas ātrāk operatīvi palīdzēt tiem, kuriem visvairāk to vajag. Un tāpēc tas piedāvājums ir izmantot esošo sistēmu, kura šobrīd ir ļoti labi funkcionējuša un ļoti ātri ieviešama, pacelt šo atbalstu tieši šīm grupām. Un tad, protams, ka mēs esam atvērti arī skatīties, iespējams, šīs grupas var paplašināt, skatīties, piemēram, citus lietotājus, kurus var klasificēt šajā sistēmā un šo sistēmu var izmantot kā atbalsta sniegšanu. Ir bijuši jau gadījumi, kad elektrības piegādātājs, nespējot pildīt vienošanos, mēģina līgumu mainīt, piedāvājot citus nosacījumus cenai. Vienkārši pateikt, ka mums tagad ir jāiepērk par dārgāku, un tāpēc mēs paaugstināsim arī šo cenu. Nu, tas nav normāli, un tā kā arī ir kad jautājumi un vajadzīga konsultācija, mēs regulātori arī to varam sniegt un palīdzēt norientēties tajā tirgu situācijā. Ja cenas sāk laisties lejā, komersantiem ir pienākums laiku svērsties regulatorā, lai pazeminātu tarifu. Dažreiz par to gan nākas atgādināt.